Un, hei, te neviens cits kā Kristaps TV. Esmu zaļumos un atpūkšos zaļumos. Un kā jums vadīja man okeāns? Nu, reic, es dzīvojuši tā. Nav tā jūra. Bet labi, ne par to iet stāsts. Kāpēc es sākušu video? Tātad cilvēki mīļa, mani vai jūsu ideju. Es nāku tieši pie jums griežos. Nevis pie kādu citu vai pie kādu šito pašu akmeni es negriežos. Es griežu tieši pie jums. Tad ir mani varianti. Trīs varianti. Kur man vajag palīdzēt? Pirmais variants. Vēlmēr šo kanālu pārdot pa 40 eiro un beigt šito karjeru. Otrs variants. Tu, kur man vajag palīdzēt idejas tiešraidei kopā ar, zinu, aprakstu, ko es saku. Kas man jāizdara? Jo manī tā tie standarts ir noskat uzacis, šķīvišķaidīt, kas man var tur bija ar sekciju un skapnoju, galu kaut kurš bija jānojauc, jāizšķaid, kaut kur tam līdzību. Un trešais punkts, ko man vismam filmēt. Jā, man ir topens, es varu sākt softvlogs filmēt, un aiziet ar pirī, braukt mentē iekšā kuģīt, un targarā es varu darīt es visu. Bet, vai jums to grib? Man vajag idejas. Es tagad iesu copēt. Skatīšos, kas būs, kas nav. Bet, man vajag fucking idejas, ko lai fucking es daru, jo man nenāk idejas, un man vajag jūsu palīdzību. Tā kā komentārs vai jūs ieraks idejas, ko es varu darīt tiešraidē, jo es domāju, drīzēs aktīvu tiešraidu, ļoti aktīvu. Un otrs ir variants, taisa tādu viģiks. Ir viens mazs noslēpums, ko es jums varu neatklāst, bet kaut kas apdēts kanālam ir parādījies, kaut kas jauns. Ja jūs sapu video montēšu, tad jūs to kaut varu saprast. Bet jā, bet tajā apkura gadījumā man vajag jūsu idejas un gaidu jūsu idejas komentārus. Bet kur es ies? Ar taču vasars. Un tas jau nebūs Kristaps. Es neaizies līdz saviem smukajai vietiņai. Jā, es arī iesādu aparātu. Vasari augsts, zin kā? Ļoti, ļoti augsti. Tad es arī aizies sasildīties. Oh, jā. Oh, jā. Cik kaifīgi. Viņš šok deg, bet daļiem švacietīšos. Tagad es gaidu jūs idejas un močiniet tālāk visus video platformos. Spamojiet idejas un tad tiekamies nākušajā reizē. Čau visiem!